Prestižajā Tour de Ski šogad Latvijas vārds izskanējis vairāk kārt. Savas karjeras augstākos rezultātus pasaules mēroga sacensībās uzstādījis debitants Raimo Vīgans. Bet vien 20 gadus jaunā Patrīcija Eiduka, kura šajās sacensībās startē trešo reizi, atkal uzrādījusi vērtīgākos rezultātus Latvijas sieviešu slēpotāju vidū, kā arī viens no augstvērtīgākajiem Latvijas slēpošanas vēsturē kopumā. Es esmu ļoti priecīga par šobrīd sasniegto. Kādā brīdī būs arī kritums, tas ir skaidrs pats par sevi, bet tas man tik daudz neuztrauc, jo šobrīd es mēs varu redzēt to, kad cik tālu mēs jau esam tikuši ar vasarā ieguldīto darbu. Mērķis, protams, sprintā jau iepriekš bija iekļūt šajā top 50 vai pat augstāk. Tā kā, jā, nu tāds mērķis bija, un ja godīgi, tad to arī no sevīm es sagaidīju un arī izdevās. Jau pirms tūras uzsākšanas Vīgans lēma visās sacensībās nepiedalīties, taupot spēkus nākammēnes gaidāmajiem mačiem. Pēc pirmajiem trīs startiem viņš devās mājās un šobrīd lielu daļu sava laika velta mācībām. Pandēmijas radītās sekas tiešām man ir vēl vairāk atvērušas acis un es tiešām priecīgs un apmierināts, ka es studēju. Pandēmija savā ziņā ir parādījusi to, ka sports tiešām šobrīd nav prioritāte un cilvēkiem tiešām prioritātes ir pavisam citas un sports nolikts ļoti malā. Paralēli tam es trešo gadu studēju, šobrīd arī sesija sākusies man. Jā, studēju un sportoju un apvienoju to tā uz pusi. Tour de Ski tautas valodā tiek saukt arī par īstu gaļas mašīnu sportistiem. Gan specifiskā reliefa dēļ, gan formāta, kas paredz daudz sacensību maz dienās. Šobrīd aizvadītas 8 dienas, no kurām Eiduka maksimāli sev izliekot startējusi 6. Uzreiz pēc sacensībām tu dodies uz viesnīcu, tu ej atpūsties, vai tā ir masāža, vai izmanto limfadrenāžu zābakus, un vienkārši guli. Aptuveni 19 stundas dienā es pavadu gultā, un maksimāli tā kā atjaunojoties. Nevienu lieku kustību palielam nedara. Daudz varbūt teiktu, ka galvenās sacensības tā kā vēl tikai priekšā vai kaut kā tā, bet īstenībā man nav tā, ka man visas sacensības ir svarīgas. Un tagad taupīties priekš kaut kā vēlāk, es neuzskatu, ka tas ir arī pareizākais, jo man tomēr pietiekami laiks pēc tam vēl atjaunoties. Būtiski, ka otro gadu Eidukas trenere ir olimpiskā čempiona Justīna Kovalčika, kura tiek uzskatīta par vienu no Patrīcijas veiksmes atslēgām. Viņi ir kopā ar savu treneri Aleksandru Verceņu. Viņi tiešām, viņiem ir tā pieredze tik milzīga, kad viņi spēj man ļoti daudz palīdzēt un ieteikt visu laiku kaut ko. Viņa ir mums treniņos kopā, viņa mums labo tehniku, viņa visu laiku ir kopā un pusēl trenējās un arī tādi kā vadītāji. Tā kā ļoti, ļoti tāds universāls cilvēks. Lai arī vēl nedēļas vidū Patrīcija nebija pārliecināta, cik dienas atjaunošanās dēļ sacensības varēs turpināt, viņa pārliecinoši startēja arī šodien, sevi pierādot smagajā Valdifiemes trasē. Bet aizvien neziņa par Eidukas dalību tūres noslēgumā svētdien, kad risināsies cīņa ar kopīgu startu 10 km brīvajā stilā, teju visai distancē vedot pret kalnu. Ramons Zariņēlis, Cāzars, RTV.